Man jau vajag ieslēgt elektrību, kāds pabeigts. Kuldīgā iepratiem autoostā pie veikala Rimi notiek rosība. Te vēl arī pēdējie sagatavošanas darbi, lai automatizētais analīžu nodošanas punkts varētu sākt darboties. Tajā tiek salikt COVID-19 siekalu testu komplekti, kuros ietilpst siekalu trauciņš, lietošanas instrukcija un iepakojums, kur noņemto materiālu ievietot. Šī ir pirmā šāda veida analīžu nodošanas iekārta ārpus Rīgas. Tā radīta Latvijā, sadarbojoties Gulbi laboratorijā ar SIA IEK Energo un akcijas sabiedrība Latvijas Finieris. Šobrīd te nododams analīzes uz COVID-19, bet tas piemērots arī cita veida analīzēm. Dzīve pirms un pēc COVID mainās, un daudzas lietas būs jādara arī turpmāk savādāk. Šis operācija paredzēts tam, lai daudzas lietas varētu notikt laboratorijas diagnostikā bez kontakta ar medicīnisko personālu. Tādējādi samazinot rindas, samazinot infekcijas iespējas un tādā. Kuldīga bija pirmā pašvaldība, kura īpašā pilotu projektā rudenī pēc koronavīrusa uzliesmojuma pilsētā deva iespēju cilvēkiem testēties vienkāršāk ar siekalu analīzēm, lai pēc iespējas ātrāk apturētu vīrusa izplatīšanos. To trīs dienās izmantoja 3700 cilvēku. Šis ir kā nākamais solis, lai atvieglotu pieejamību testu veikšanai. Šis gan ir maksas pakalpojums – 37 eiro. Mēs vērsīsimies pie Slimību profilakses un kontrolas centra un arī Veselības ministrijas. Ar aicinājumu, ja reģionos ir uzstādīti šādas siekalu aparāti, tad noteikti kādas vai nu iedzīvotāju grupas vai kārtību, kādā veidā šie siekalu testi būtu pieejami bez maksas. Galu galā pasaules to iet, un tas tā būs un notiks, un jo vairāk aptversim iedzīvotājus, jo labāk būs rezultāts. Lai saņemtu pieejas kodu komplektam, vispirms nepieciešamā informācija par sevi ir jāizpilda laboratorijas mājaslapā. Divi šādi automatizētie analīžu nodošanas punkti atrodas Rīgā. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.